mani dārgie draugi, jūs esat atpakaļ Uldons TV un jaunajā GTA 5 epizodē. Es domāju, mēs uzreiz turpināsim iepriekšējo misiju. Sāksim, skriesim uz, mums te ir kaut kāda zaļā mašīna. Bet īstenībā mēs varētu vēlētos pasveicināt visus GTA fanus. Īpaši sveiciens arī JB, kurš šobrīd arī skatās uz to visu no malas. Var kaut ko pateikt, varbūt? Nu, nezinu, cienējami draugi. Paklos ir tāpēc kaut kas patiks, es nezinu, kas tas šom ieplānos, nu? Tā, man šobrīd ir ieplānots iziet kaut kādu misiju. Es kroču liet laižu ar mods. Šobrīd JB, es runāju pa Skype. Tā. Jūs arī sveiciet visam cienējami draugi. Jā, viņš arī jūs sveicina, es nezinu, vai jūs dzirdējat vai ne. Tā, man jādodās uz M burtiņi. Vēlētos vēl pasveicināt īpašu sveicienu gribēju nodot savai rozā meitenei. Es zinu, ka tu saproti pat, pa kur es runāju. Un tālāk, tagad vienkārši traucamies ar mods pa city, man laikam jābrauc ir uz to M burci, kas saprotu. Vienkārši paskatīties kāds maps. Wow! Ejo, bet baigi tālu sanāk man braukt! Vienkārši izbaudam. No, paskatīties. Es jau tuvojos M burtam. Paskatīsimies, kādi piedzīvojumi man gaidīs šī epizodē. Nav ne mazākās jausmas. Nice! Ejo, tas M burci baigi tālu, klausies. Are you kidding me right now, man? Wow! Nice! What's up, homie? Lamārs man tikko pazvanīja. Kaut kāds Lamārs. Nu, davai! Kaut kāds killers. Nu, karoči, mēs tagad virzamies uz M burta. Es jau tuvojos M burtam. Īstenībā šitas raids man sanāca, tas baigi tāls. Tas ir uz māja man jābrauc pie viņa atkal. Šeit jau bija misija. Es nezinu, vai jābrauc iekšā mājā? Davai, verbi tos vārdus vaļā. Ir! Wow! Kas man jādara? Jāiet mājā? Jā! Un tālāk, es iegāju mājā, šeit reku mans Džeks, kā viņu sauc aizmirs. Frankijs vai ne? Franklins esmu es laikam, vai ne? Eku, karoči, sieva reku paskaties, tikko no dušiņas iznākus vienkārši. Wow! Kas notiek? Kas notiek? Man jābrauc pakaļ tam sarkanajam. Wow, pakaļ dzīšanās epizode, aiziet, tas man patīk, tas man piedur, aiziet, nu davai! Kusties, davai press, ai! Tā, man jādzinās pakaļ šitam, te nevi nu pavācies, taču malā, jokai diva! Davai, pakusties, man jānoķer šitas sarkanais, karoči, ir saprat. Ej, nu ar šito balto busu, wow! Nu davai! Karoči, es notizlojos. Reāli notizlojos. Sarkanais būs tālais dziļajās. Davai, nu kusties, Bio Rio, no. Nu tāds fails, jokadī. Paskatīties, labāk labprāt šito mašīnu paņem. Nu davai, pavācies taču malā. Neredz, ka brauc Kings. Tā, tagad, nu, viss man sarkanais kaut kur jau aizgāja. Nu, šitās ielas taču traks vispār jau klausies. Traks braucējs vecīt. Nu, davai, tāpēc pēc GTA un tais savus gameplays vecīt. Nu, un kas jādara? Ej, kur viņš augšā, pliks jau stāv, re, kur. Ko man viņu jānovaļīt? Nu?
Tā, atbraucam. Nenoķēr, vēlns viņu aizdēja noķert varbūt. Pasies, šis kaut kādā penthouseņa augšā uzrāpies. Pa, trusenēs čals vienkārši. Ai, ziet. Ekur, es jau kroču pieāķēšu tu itās virvi. Sometimes it's gotta get worse to get better. Yeah, well maybe I should come up there and practice my backhand. Yo. Ko tur tas ar savu pliko pakaļ tur no augšu tur multu, tu līdās nāpīgi viņš, ja? O, Franklins karači piesien virbu pie mājas stabu. O, reku vēl maziņā. Izvalk savu iPhone. Yeah, samais savu rīt kafiju ar iPhone. 45 kilogramu koka. Bagažniekā 17 dažādi stroķi. Tas ir par manīm, par šo epizodu. Jau, reku, bagažniekā 17 dažādi stroķi. Davai, lec iekšā. Get in truck. Aiziet un braucam. No! Paskaties! Bums! No! Spied! Jaiks! Māja brūk! Nu taču spied! Davai, mazliet! Gāzē! Wow, man! Vienkārši māja ar visu plikadīti novēlās zemē! Johaidī! Paskaties, kas notika ar penthouse! Nice! Šitas bija nice! Nu ko? Un kas tagad notiek? Viss braucam prom ģipa no šeit! Un aiziet, dārgie! Tikko nobrucinājām brutāli vienkārši māju! Es jums saku, šitas bija vienkārši čau mazais slikadīte ar trusenēm vienkārši! Vienkārši ar novēlās no krāvis vienkārši nosaka! Tiešām laba epizoda! Tā un tā! Braucam tālāk pa dzelteno līniju, skatīsimies. Wow! Jo! Nu kas ir, sorry, es neesmu nekāds baigais pro. Wow, lielisks driftiņš. Nu ko tu ar savu kruto kārtu man maisies pa ceļam, Johaidī? Wow, nice! Nu ko, man aiz muguras ir divi. Divi vienkārši kaut kāds punktas nozīmē, ka man vajag pārslēgties. Man vajag pārslēgties uz otro un vajag vaļīt. Tā. Nu bāc, davai! Nu šauj taču! Bāc, kaut kā viņš nešauj man! Nošauj! Nu davai, Franklin brauc! Nu davai, šauj taču! Davai! You crash. Chill the fuck out. Shit, man. Get rid of him. Hey, let's go. Let's leave him behind. Can you see him? Are they still back there? Push the pedal, man. We gotta move. No. I think we lost him. Okay. We go back to my house and think about this. Oh, aizbēgām! Ui, trak, šitas bija tiešām traks brauciens, dārgie, es nezinu, paskaties, kā man mašīna ir šašaut, vienkārši trakums. Kaut kā mēs tikām no viņiem vaļā, nu bet tas bija vienkārši čau. Aizbrauc no mājas ar kādu mašīnu, dārgie. Weapons, tā, nu ko man jābrauc mājās, jāparādās kam sievai?
I'm fucking X. My heart ain't pumped like that in years. Oh, yes, fucking A, Bubba. Man. Давай, давай, давай. Посмотри, ну как мотор, ты как сум, давай. Kā pa mārā, aiziet, karoču, bāc! Nu šitas bija vienkārši trakais, a? Pulling houses off the hillside, show has a weird way of fucking with people. Yeah, well, I thought I was through with all that shit. Tā, ko es vēl vēlētos pateikt, dargie draugi? Vakarā uzfilmēju, wow! 200 subscriber special izlauz, apsveic tev Maksimi! Apsveic Maksi ar uzvaru, Maksims Kurčakovs ir uzvarētājs. Mēs jau nākušais video būs ar viņu, kur es viņu apbalvošu pie sevim Burger Story. Viņš laimēs 20 eiro down kart un 20 eiro tīri cash, jo! Ej, kas tagad te notiek? Ej, šis džips tomēr atbrauc apakaļ? Frank, maybe help Mr. DeSanta. Tā, nu ko? Šitāds čali paskaties, kāds izrāpās ārā, nu? Davai, davai, davai! Opa. Mr. Madrazo is a legitimate business. Mr. Madrazo, no? Pasies baseball ar vienam čalim jau rokās. But the charges were dropped because of the witnesses came up missing. Smart head. Now, Michael. Got a question for you. Wow! Keep it up, man. What are you doing, ew? Ew, nu davai pieslēgt, iedod man pieslēgties. Vsjo! Kas te tagad notiek? Davai! Iesaistamies! Tu tev beisbolēm neizrāt, viņam nu rokam pašam sadot, no? Kas ir tā, kas tā pa bandu ir tagad, ha? Well, you finance a river. One shit. Sure. Good. And I'm casing here, that their rebuild will be some. Davai, davai, ātrāk taču, no. Of course. Right. Nu vsjo, ko? Atnāc te kaut ko noblatoju un baigi aizdarot. Paskat, žinā ar savu Range Rover, no. Davai, celies augšā, vecī. Never better. So what now? Īstenībā kaut kad es zinu, ka daudz cilvēku varbūt grib, lai es uzfilmēju arī kaut ko no GTA Online tieši. Dārgie draugi, būs arī GTA Online epizodes. Pagaidām es kaut kā grib paspēlēt, būt tieši story mode. Un pēc tam es arī ticiet man piesaistīsošas GTA Online, tāpēc pacietību, dārgie draugi, viss būs, tiešām. Tiešām arī liels paldies jums, dārgie, ka reāli jūs nākat tik strauji klāt. Es tikko skatījos, 480 subscriber laikam bija, jā. Tūlīt jau man jāfilmē 500 subscriber special, dārgie draugi. Mission passed, yay, nice, press X. Nu ko, šitā bija traka epizode. Tiešām. Who's asking? Vienkārši mājas nobrucināšana. Pakaļ mukšana no diviem rendžiem. Nu ko? Paskatīsimies, kas būs tālāk. Tā, nu ko? No? Nu davai mazliet. Kur skrienam? Ko ņemam? Šo melno? Nav problēmas, aiziet. Tā, nu kur braucam? Use axe deck while... Nu ko? Wow! Mierīgāk. Šitas ir traks, kas sāc ir auģiks? Wow, kas tur zana? Mr. Sprandriers to kāds. Fred Landers. Ej, nu šitas audiks vienkārši iet kā traks paskatīties. Paskatīties, dārgie draugi. Paskatieties uz šito autiņu, a? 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 A, ko tu teiks, ko? Wow. Ej, Michael Kent.
Paga, kur tu man jābrauc ir tagad? Jābrauc šinī penthouse'ā, tas neču tiekšā. Vai tas jau ir atkal? Tas šitās pats penthouse! Viss sižets ap šito penthouse, no? Nu ko, lecam iekšā? Tā. Aizveram durvis un... Ko, pārnakšņojam? Oh, paskaties! Šis štēžinājums čips skatās filmu! Vecīti ir jāpilda misiju! Wow, kas šitas tāds ir? Dēls? Dēls spēlē mājās games? What the fuck? Kas te notiekās, no? Wow, kāds teļuks! Jo, haidī, tu taču kinīts ir viņam pie sienas! Aiziet, mazo, reku drot! Oh, šis kapā, paskatieties, big kills, 1003... Ar ko viņš ir kauj, bļe? Kas tā pa pulti hitbox? Nē, tas kaut kāds, es nezinu, kas paskat. Visi gamer vienkārši šobrīd došēt, domā, what the fuck? Paskatieties! Vienkārši izšķīdināja lielo ekrānu. Čals vienkārši šokāts. Ej, nos! Ej, nu ja man šitā kāds izdarīt, es vienkārši nosprāktu. Vienkārši lielo televizoru paņem izšķaidu, vienkārši Čals. Čals vēl tāds tīri mierīgs ir, no? Nu ko, un kas tagad ir notiksies tālāk? Jā, Čāls, viss sagruzījās, viss čaviņi ir. Baigās vaigas, nu skaklu karājās, paskatījies, dargi, nu vienkārši, čau. Let's go, nu ka vai, ko? Es domāju, nav ko, uzreiz spiežam X-iņu un skatāmies, aiziet. No? Go to bike, rental stand. Davai, vāci, zana. Ko jākāp mašīnā? Jā. Karoči, es ar dēlu, laikam tas ir mans dēls. Un aiziet iekurnās ar šito audiku, no? Es jums saku, dārgie, šitas audiks ir vienkārši iznīcinošs. Es nezinu, kā es viņu novaldīšu! Ē, viss normāli, valēm tālāk. Uzpusēm un aiziet tālāk. Šitos var ir grūti novaldīt, dārgie draugi. Šitas ir kaut kāds, šitas ten ceļojošais bruņnieks. Davai! Oooo! Pavācies taču malā! Kas te notiekās, jokaidī? Wow, nu davai, iepuksējam, es negribu slow-modā vienkārši laist. Gribas vienkārši pavālēt, davai slow-modiņš. Wow! A kāpēc slow-mods nestrādāja? Viss slow-mods varāk nav. Wow, smagais! Wow, izvairāmies! Oi, nice, cilvēki malā, viss ir malā! Jo es esmu pie ruļiem un braucām! Wow, pareizi nogriezos tālāk, paskaties, Dos Santos ielas vienkārši! Kā es gribētu dzīvot šeit, dārgie draugi, vienkārši čau! Vienkārši es jums nopietni sāku gribētu šeit dzīvot! No? Aiziet! Tā, un aiziet, tagad mēs esam pie šitajiem ten ričkiem. Kur rita ņemsim? Davai šito ten kalnieku. Hey!
End of the pier. Fine. But if you lose, you're gonna do something with your life. Aiziet! Nu, šitas ir monstrs, dārgie draugi, es jums saku. Pirmo reizi šajā GTA braucu ar riteni, vienkārši jau es uzkāpu uz sportinieku. Paskaties, uzliksim uz rampas, un sanāks mums uzlikt. Wooo, nice! Man ir ķiver, man tas neuztrauc. Davai, braucam. Mēs braucam. Nu, davai. Man patīk šī epizode, tiešām diezgan tāda aktīva, dārgi draugi. Viņa atkal būs diezgan ilga, bet es domāju, ka... Ko, ne tur aizbraucu atkal? Un kāpēc es vienmēr tā no ceļa noliem? Davai, brauc! Paskaties, kaut kādu... Nu, fucking animal, nu ko tu dari, no? Wow, paskaties, kāds mazlīts staigā pa ielu. No, un kas ir? Nu, taču kāp uz riteni ātrāk, no? Dēls man tu ir tās apdzīs. Davai! Pavācies malā! Malā, visi malā! Neredz, kad es braucu. Bļin, nu kas tas ir, nu? Kā tu brauc? Idiots, bāds! Paskatieties uz viņu, nu? Vai nav idiots? Davai kāp uz savu riteni, johaidī, nu? Kas tas ir? Viņš krīt no ritenos. Pavācies malā, Antiņ. Bļā, nu kā? Kā? Nu kā? Kā? Kāpēc viņš nokrita? Kā viņš varēja nokrist? Fuck, vecais krabis, bē! Šitā jau tēm paņēma, bāc! O, jop, cik var ārā, nu kas tas ir, no? Kaut kāds idiots krīt no ritem tie paši finiši, no? Kas tur bija uzlikts? Tur bija kaut kādais čērši, varbūt bija uzlikts neredzēt vienkārši. Droši vien jūs visi tagad ir skatījies un saka, ka vai, vai idiots nevarēja vinnēt dēlu jokādību. Es būtu viņu vinnējis, ja viņš nebūtu krits no tās stulbā veļuknos, no? Davai pietiekt ar runāt, aiziet, kas te notiek tagad? Swipe the yacht. Ko? Wow! Woo! Uz jāktas jāpeldi. Hold L. Aiziet, nu jau ev. GTA ar mani notiek viss. Es sāku peldēt. Wow, vienirstam tā. Ev, nu, šitas ir vienkārši čaviņa epizode. Braucu riteni. Nobrucinu mājas, bēgu no diviem bandjugām, bet... Jā, dēlam padirs gonkā ričukim. Vienkārši tagad peld uz jahts. Kas būs tālāk, dārgie draugi? Ev! Es pat nevaru iedomāties, kas būs tālāk. Es redzu vienkārši, ko es redzu, divus močus. Wow, party! Party on the yacht! Wooo, paskatieties! Nā! Kas ir kāda ballīte? Kas jums te nepatīk, ko? Maziņā, ko tu te ar kaut kādiem dingāļiem te nāk tik tusē? Ai, tur vēl ir mazlīte, paskatieties. Un vēl, pagaid, cik tur mazlīts ir, jo? Jā, nu vienkārši jau, ka tur cāls normāls swinger partijas sanāks īstenībā. Tā, davai, šito es savāks, tā. Tu, fuck, nāpi, tev dūdās pār bortiņam, nā! Malacītis, ej, peldies, aiziet, kas šitā tāda ir? Meita varbūt? Are you serious? Yes, I'm serious, davai! Ko šitie divi te čubri?
uz mocīšu aiziet tieši tev! Tieši par to es arī runāju! Nu davai, Džek, kāpiet! Oh, nu ko? Are you kidding? Un tā vienkārši laižam! Es taču jums teicu, dargie, ka šitas būs vienkārši čeviņi! Wow, braucam kanālā! No? We'll lose them if we keep going this way. Who the fuck are these people? Oh, you know, teeny people, celebs, serious drug dealers. Wow, nu fuck, man nesanāk, ej, es pat nezinu, kur man jābrauc. It's Los Santos. Pa kaut kādu kanālu vienkārši valē, no? Get away from them. Ej tu nos! Vienkārši vālē pa kanālu ar ūdens moc! Un pats labākais ir tāds... Kad es nezinu, uz kurien, ka kā no viņiem tik vaļā! Wow! Pagaid, man viņi ir jānovāc, vai kas man ar viņiem jāizdarīt? Oh my god, god, they're gone! Oh my god, oh, this is the worst! You see? Man no viņiem laikam vienkārši bija jāizbēg. I'll take you back to your brother! It's not okay, it's tā, man, es no viņiem aizbēgu, hoj, paskatieties, no? Kur vēl vērtu un paskaties pa viļņiem, nu vienkārši kā īstenībā, oh, nice, vēl uz viļņu skaties, oh, nu kur vēl tā pabraukās, ja ne GTA 5, no, nu kur, nezinu, GTA 4 es nemēģināju paskatīties, mazulīt aizmugurē. Aiziet, paskatīties, šķeļam viļņus vienkārši. Ir! Kur tu bēdz? Kas šitas tāds ir? Tas ir brāls vai kas tas tāds ir? Es nevaru saprast. Tā bija man meita. Visticamāk pēc sižeta izskatījās, ka tā būtu man meita. Jo es aizēju uz laivas, savācu vienkārši, ka tāds pareizais tēvs, ko tu te pie večiem, pie dindāļiem kaut kādiem tusējies, ja? Un viss un savācu. Jā, šitā ir bēdīgi, jā, šitā ir abižojusies, znači tā bija meita. Simpunkt, nu nejau tā bija sieva. Oh, nu ko? Kas tagad notiekās? Mission passed! Oh, yeah, darīgie draugi, es domāju, pie šīs epizodes mēs arī beigsim. Un jā, paskaties, kā Kumārijam uz šito ten, uz molu, paņemam vienkārši cigareti, iesviežam iekšā. Un tālūk, dargie draugi, es domāju, ka sāksim jau no šīs epizodes, nākošo epizodu. Tik tiešām paldies, ka jūs skatījāties šo video, tiešām lieliski epizodi. Nobrucinam māju, bēgam no šitajiem ten rendžiem. Ko vēl, braucam ar ūdensmots, braucam ar riteni, vienkārši čau. Vienkārši lieliski epizodi, dargie draugi, un tiešām es ceru, ka jums tiešām patika, ka jūs skatīsieties nākošās epizodes. Sveicien tiešām visiem GTA faniem, kuras, domāju, ir diezgan daudz manā kanālā. Paldies tiešām, kad jūs jau esat gandrīz 500. Es tiešām respektēju to, dargie draugi, tiešām sirsnīgs paldies jums par to. Ceru, ka tiešām kādreiz arī pienāks 1000 subscribers specials, kur būs lielisks balvas, bet par to, protams, arī vēlāk. Vēlreiz pasveicu jums savu rozā meiteni. Es zinu, ka tu šobrīd varbūt skaties šo video. Un tiekamies jau jaunajās epizodēs. Paņemam šito izdrubīsim tos. Nā! Vienu citiem, nā ar kājiņu, nā ar rociņu, nā ar šito ten un vāks! Mā! Viss! Ok, darīgie draugi! Tiekamies! Čau!